Zakt mūsu valstī ir aizliegts, un tas vienādi attiecas gan uz baltmaizi veikalu plauktā, gan uz grāmatu, kurā ir konkrēts autors un izdevējs. To vēršoties pret e-bibliotēku, šodien tiesā bija gatava pierādīt vairāk izdevniecību pārstāvi. Turpretī virtuālās bibliotēkas veidotāju uzsver, autoriem tādējādi tiek atņemta iespēja papildus nopelnīt, bet lasītājiem izglītoties mūsdienīgi. Plašāk par tiesas sēdi, kura tika slēgta īsti nemaz nesākusies, stāsta Karina Rubene. Šodien atverot e-bibliotēkas mājaslapu, tās galveno būtību izsaka tieši pirmais vārds – pauze. Un, lai gan skaidrojumākā iemesls tam minēta reorganizācija, garantijas, ka šī lapa savu darbību atsāks, nav. Tās veidotāji, ideju fóruma valdes priekšsēdētājs Edmunds Vanaks un Liene Kalniņa, šodien sēdās uz apsūdzēto sola, jo grāmatas, ko šajā mājaslapā digitālajā audio un video formātā varēja iegūt lietotāji, tur esot publicētas bez īpašnieku atļaujas. Viņi paši gan saka, šī apsūdzība ir sadomāta un balstīta uz greizu interpretāciju. Ja apsūdzība balstās uz to, ka mēs būtu kaut kā iedzīvojušies vai pelnījuši, mēs neesam nevienu santīmu ņēmuši no lietotājiem, materiāli ir ievieti, tad bijuši pieejami bez maksas, un mēs esam samaksājuši autoriem taisnīgas atlīdzības. Ja vairāk. Es neatsustu kaut kas ar 50 tūkstoši latu. Skaitā no visiem autoriem, ar kuriem mums bija satarbība, tā ir viena maza niecīga daļiņa, kas iebilda, un arī īstenībā tika izdevniecības akurināta. Nu, kā to varēs redzēt tiesas skaitā, tad daži autori pat ir tiesas procesa laikā vai šīs pirmtiesas izmeklēšanas laikā atteikušies no savām prasībām. Lai gan pirms tiesas e-bibliotēku kritizēja gan Nora Ikstena, Māra Zālīte, Knuts Skujenieks, Pauls Bankovskis un citi sabiedrībā zināmi autori, kā cietušie viņa lietā neparādās. Tiesājas izdevniecības, Zvaigzne ABC un Avots. Ja mēs veidojam bibliotēku vai radām bāzi, kur publiski pieejama literatūra pa velti, mēs paņemam kādu darbu un patērējam viņu, nesamaksājot darba radītājiem. Aizbildinoties ar to, kad ir sabiedrībā pieprasīts šis produkts. Tas ir līdzvērtīgi, ja mēs aizejam veikalā, paņemam preci un iedodam trūkumcietējiem. Bet šī darbība mūsu sabiedrībā ir krimināla sodāma. Konkrētais likuma pants par autortiesību tīšu pārkāpšanu paredz ļoti bargus sodus, piespiedu darbu, naudas sodu, arestu vai pat brīvības atņemšanu uz laiku līdz 2 gadiem. Par sodiem es domāju, ir pārāk spriest un runā, ko es kā apsūdzības uzturētājs prasīšu. Otrs tāpat ir tiesības apsūdzētājiem arī veikt citas procesāli atļautās darbības, gan izlīgumus slēgt, gan teiksim, līdz ar to teiksim, mēs nezinām, kā šī lieta pagriezīsies. Un kas notiks tālāk, jo šodien jūs paši redzēju, ka lieta mēs netika uzsākta. Piemēram, pagājušajā gadā no biedrības AKLA autoru atlīdzības saņēma vairāk nekā 3300 Latvijas autoru, kuru banku rēķinos kopumā tika ieskaitīti 1,16 miljoni latu. Taču absolūtais vairākums mēnesī saņēma zem 5 latiem, lielākajai daļai atlīdzība nepārsniedza 100 latu robežu un tikai 6 autori pērn saņēma virs 1000 latiem mēnesī. Karina Rubene, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.